Си на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам несть, и остави нам долги наша, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави от лукавого. Par parodēm, ja? Vislielākā problēma mums ir ar govēru kapus. Tur mums vajadzīga, nu, kaut kādi 8000, lai sakārtot teritoriju un pieminiklu. Jauni vajag. Nu, Ingūna tur bija, Jūris arī bija, nu, jūs redzēt, ka tur ir situācija, ja? Briesmīga situācija. Jā, ja, tāpēc, nu, tur steidzami vajag kaut ko darīt, ja? Tāpēc, nu, 8000 tur ir, nu, tāda summa, ja? Tie, tieši ko iedarīt? To, summa ir nosauktā, kas tieši paredzēts? Pieminikļi. Kaut kādi vajadzīgi, ja? Tāpēc, ka tur ir, nu, tādi krusti no koka, ja viņi tur visi... Nopoši, visi nogriduši. Jā, jā, pazudrīs cilvēku, nevarēs saprast, kas tas lai saglabātu. Tas ir pašvaldība? Pašvaldība, jā. Pašvaldība, pašvaldība. Tas, kur bija noslēguši līgumi, jā? Jā, pēc līguma. Līgums jau ir... Beidzas. Beidzas. Līgums beidzās, biznesa beidzās, parādīja mēli un aizbrauca. Soda palika. Un priekšlikums ir, nu, pa cik ģimenes uzņēmums ir pieteikuši daudz naudas. Es atnesīšu nākamreiz ēdējas izdrukas, ka pēdējiem gadiem ir 15. 16. diviem kvartāliem bija kaut kā 23000 dabas resursu nodoklis. Tikko 12 samaksājām par šito kvartālu, un decembris vēl būs. Es atkal iesiekšā kaut kāda daļa, es pateikšu precīzi, ienāk saglonas naudu kasē. Un priešlikums, tā nauda ir tieši domāt visām degradētām teritorijām paredzēta, un ņemt tieši no šīs summas, lai sakoptu tos kapus. Pēc tam tieši... Drīks, ja, lai būtu tā ātrāk to darīt vari, ja, un saprast, ja, pretī 8000 konkrētus darbus, ja, jo, patīkšu godīgi, ja, daudz ko var komunālais dienas sakārtot. Ja. Mums ir cilvēki, viņi strādā pa 8 stundām, mums ir tie cilvēki, kuri atstrādē. Nu, tādas primitīvas darbus mēs paši varam sakārtot, ko nevaram, to diemžēl. Ko varam, to mēs sastāvām. Tur pieminīgi plākstīgs, tas par solnu sastāvām. Uzvārds, uzsakots, uztaisīt kaut vai. Labi, mums varbūt arī... Pagai, radi ir? Kam ir? Nav. Nu, kam ir, kam nav. Nu, nav nekādus. Mēs gribam pieņemt kapsetas noteikums, kur 25 gadu, ja neviens neapkalpo to visu, to kas darams? Tik svaigi. A? Tikko.
Nu, tik svaigi, jā, nu es... Mēs jau būsim paši jau kaut kur tur, pēc 25 gadiem. Nē, nu tur vajag saprast, kas ir kas. Nu pagaidiet, ja mēs sāksim tur, tad pateiksim arī Aglona un Priežmala un visur, jā. Nu ir kaut kādi, jūs teicat, jums ir reģistrs, jā. Mums ir žurnāls, kur mēs visu reģistrējam. Tak ir zināmi, ir radinieki, ir kaut kāda atbildīga persona par to visu, nu... Nu, kas tas ir plaksnīti? Tur 7 eiro vai 10? Ko jums? Nu, nē. Tur nebūs pa 10. Vismaz 50. Nu, vismaz, nu, jūs dodiet skiču, parādiet, jo, nu, tā nevar būt, ka pašvaldība visiem mirošam, ja taisa plaksnīti. Tad, nu, viena novada, tad lemjam tad visus, ja Aglona arī zinu, ka ir tāda vieta, ja. Nu, lemjam. Nē, nu es runāju par to, ka nu nevar tā vienā novada teritorijā, mēs sakārtosim par nodokļu maksātāju naudu, a tur mums kaut kā no cita. Man arī var padomāt, kā draļu kāpēc pieņems uz vienu plāksnītu un jā. 10 uzvaru. Jā. Nu, tā nevar. Nē, es redzēju, ko skapu. Nē, rindu nekas. Nē, tu rindu, es ir, es redzēju. Nu jā, nu 10 cilvēkas tur nav. Tur, nē, nu jāskatās, cik tur ir cilvēku un padomājums ir. Jā. Es saprotu, tur ļoti, nu, drusku mazāk būs, ļoti briesmīgi tie kapi izskatās, nu, bedrītas pārkritušas un tā tālāk. Jo savā laikā tas uzņēmums, kas veda no Rīgas, kāds tur uzņēmums bija? Ir āgu un nāgi. Jā, viņi tam uzmanību lielu nepievērsa, tik atvada paglabāja un projām. Nu, viņi cerēja uz mazākiem izdevumiem savam uzņēmumam. Un tagad mums pašvaldībā jādomā, lai sakārtot tur. Nu, vienrodās jautājums, kāpēc un par cik un kāpēc vispār tas tika darīts. Nu, tas... Kādam bija atzīm redzot materiāli interesētību šitajā visā ne, pasākumā? Nu, varbūt. Ko tavs no zila gaisa? Evu, davai, žeki, brauciet, tagad rociet, ko gribat. Te pa 5, pa 10 vediet no visām malām. A pēc tam kaut plūdi, kaut ugunsgrēks. Nu, ir noslēgts līgums laikam ar to. Nu, viss beidzās. Viņš beidzās, bet nosacījumi ir izpildīti. Varbūt tur bija pārēdzēts kaut kas. Tur jau nav, jau tās firmas nekā tur vairs nav. Pretensijas bija rakstītas, bija fiksācija veikta. Nē, es piedevāju, neiet runa par kaut ko tādu fantastisku. Nu, lūdzu, ja jūs 8000 izgudrojat, preti dodiet tam. Nē, nu tas labi. Jā, ja atvainojot, ja tur ir vajag kaut kāda... 6, nu 5. Nepagaid, nu mēs nevaram... Nu tā jātais, tāpat pa ļuvumu. Ar pirkstu, jā. Es varu pateikt, ka 1500 vai 80 tūkstoši. Nu kā, mēs tak pie budžeta strādājam. Plaksniti, kādu jūs gribat redzēt? Nu, piedodiet, nu ir darbnīcas vidusskolē vai jebkura skolā. Nu, skatās, cik kur tas maksā. Pateiksim, ko mēs gribam, ir mācību procesi, jo varam lūdzu atvest materiālus, bērni var sataisīt. Nu, ko mēs tur gribam reāli tādu redzēt? Ja, pie tā, ka nu, es sapratu, sakartošana arī jocīga, ja, ka ir it kā radinieki, it kā nav radinieki. Ja. Nu, tur ir puse tāda, puse tāda. Nu, tā puse, kur ir radinieki, lai sakarto savu. Kā mēs varam zināt, ir kur radinieki vai ne? Pagaidi, bet jūs tikai, kad es teicu, kā mēs gribam kapsētas notikumas apstiprināt, jūs visi teicat, mēs pārvaldnieki zinām, kā. Jā, ja mēs to visu darām. A šodien mēs pienācam, ka tur viss bardāks kaut kāds. Pagaidiet. Nu, tur visi cilvēki ir nu, no Rīgā. Jā, tur nav mūsu cilvēki. Nu, pagaidiet, tā ir kapsēta slēgta. A kāpēc pieļauts tā, ka firma jau aizbrauca? Nē, nu līgums beidzās. Beidzās, viss beidzās. Protestu vēstules biju rakstītas tur, jā, bet nu... Kam tu rakstīsi viņu? Vecmā viņai laukus. Tas ir tas jautājums, ko mēs kādreiz diskutējam. Ja mēs noslēdzam līgumu, ir appusē vienošanas. Mēs atļaujam viņiem darīt to, bet viņi par kaut ko atbildīgi. Sanāk tā, ka mums ar propeli un mopeli arī visu izpumpēja, ko varēja, pēc tam paldies, mēs pārtraucam. Zivju saimniekošanai, dodiet mums atļauju, zemes nomas līgumu, kaut ko daram, pazudam, jā. Nekādas atbildības, mēs ezeru iznomājam, cilvēks naudu nesamaksājam, mums tiesvedība beidzas, viņa uzsakta par ezeriem, jā, vai par telpam, jā, 1100, jā, 500, mums ir
tad davai tiesēsimies ar tiem, ja to naudu virzēsim tā, kā jūs teicat, ja. Bet vajag zināt, ko mēs tur gribam. Nu, tiem 8000, es pateikšu tā, nu, nav nekāda tur seigums sapratams, ja, darbības apjoms nav zināms. Sarakstiet normālu, kā jūs to gribat sakārtot un visa diskusija, nu. Skaidrs. A, man jautājums jau, kā, par kapsētu runājumu, jā. Nu, kāds registrs jums ir, krāveros? Ot, kur ir žurnāls, jā? Kas atveda, kas parakstīja, kāda firma atveda, kāda sektora, kāda numura, kādu krustu, nekrustu, kas atvedis, kas pieņemis, jā? Ir kaut kāda kārtība, kā likums nosaka? Nu, likums vienkārši nosaka kārtību, nu, nevar būt tā, ka mēs dodam laukumu vēdēt, kas grib, ja mirums, ja. Nu, ir uzskaita. Uzskaita, jūs varat man atnest kaut kādu žurnālu, kur ir pateiks. Jā, nu, bet noteikumi tikai tagad mums jau... Pagaidē, noteikumi jau sen spēka, ka Aglona nekādu laiku nevar atrast, likums ir. Nu, tur bija nomas līgums. Pirms tam līgums ir noslēgts, nu, tur uz 4-5 gadiem. Tad bija laikam vispār iepriekš kaut ko nebija. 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 Vienkārši zemes gabals, kurā izveidoja. Zemes gabals nodod nomā. Blakus esošiem kapiem. Nu, esoši kapi ir? Ir. Viņi ir. Kam pieder? Pašvaldība? Nē, tie ir laikam pareizticība laikam. Nē, arī pašvaldības, jā. Nu, tak viss mums ir, ja tā ir nomalīta sektors B vai C, jau veidots papildinājums, jā. Tā ir cita lieta, bet kārtība ir kaut kāda. O, kā tas tad ir melnvienies, tad ir zaļu zālienies. Nu, ko te? Otče naš, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Наш насущный дашь нам несть, и остави нам долги наша, яже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, О, избави нас от лукавого.